Sveiki! Šoreiz apskatīsim un apgūsim būtiskākās nianses par visiem labi zināmajām rozēm – jūlija mēneša augu. Tas šķiet tik pazīstams, ka varētu likties, ka aug teju vai katrā dārzā. Tomēr, pat lai izaudzētu tik klasisku ziedu kā rozes, ar vēlmi un apņēmību vien nepietiek. Tāpēc apskatīsim mazliet sīkāk, kādas ir rozes, to stādīšanu, kopšanu, ieziemošanas paņēmienus, lai rozes būtu arī jūsu dārza lepnums. Rožu dzimtas daudzveidība ir ļoti plaša. Jau kopš Romas impērijas laikiem rozes to skaisto ziedu dēļ mēdz dēviet par dārza karalienēm. Rožu dzimtā sastopama neaptverama ziedu krāsu formu un smaržu daudzveidību. Ja esiet gatavi tām pieiet patiešām rūpīgi, ir iespējams no rozēm vien saplānot dārzu tā, ka tās bagātīgi un krāšņi ziedēs gandrīz visu vasaru. Pastāstīšu par būtiskākajām rožu grupu atšķirībām. Floribunda rozes un poliant rozes, jeb ķekar ziedu cer rozes. Šīm rozēm ziedi ir sakārtoti bagātīgi ziedošos ķekaros. Tās zied vasarā un rudenī. Šai grupai raksturīga plāša krāsu dažādība, samērā liela ziedi un tiešām garš ziedēšanas periods. Un tādēļ arī floribunda rozes ir iecienīts mūsu dārzos. Vīteņu rozes ir stīgojoši rožu krūmi līdz pat 4 metru augstumam. Šīs rozes veido līdz metru garus dzinumus, kas no savas svara izliecas. Tāpēc būtu jāatbalsta, lai roze neizgāstos. Vīteņu rozes labi aug pie lapenēm, pergolām. Rudenī jāieziemo pēc iespējas garāki dzinumi. Teihibrīdu rozes, teihibrīdu jeb lielu ziedu ceru rozes, vairāk piemērotas griezto ziedu ieguvēju un audzēšanai siltumnīcās. Krūmi ir līdz 1 metru augsti, ziedi ar slaidiem pumpuriem, klasiski skaistu pildītu zieda formu. Ziedi atkārtoti gan uz jaunajiem, gan iepriekšējā gada dzinumiem. Mini rozes, jeb miniatūra rozes, tas ir kompakta, zema auguma rozes, kas zied bagātīgi ar maziem ziediņiem. Mini rozes ir liela ziedu cerrožu un ķekarrožu līdzinieki, spēcīgi augumu veido dekoratīvu spīdīgu lapojumu. Mazā kompaktā auguma un sakņu kamola dēļ var tikt izmantotas kā podu kultūra. Klainiskās rozes, jeb zemsedzes rozes, veidotas no krūmu un stīgotāju rozēm. Rožu tieviet dzinumu izliec blīvā klājumā pa zemi, un kontaktā ar zemi tie var arī apsakņoties. Klainiskās rozes zied ilgstoši, bagātīgi, dažādās krāsās, vienkāršiem pildītiem, arī puspildītajiem ziediem. To lapojums ir bagātīgs, blīvs un bieži spīdīgs. Tas vēl ir viens plus, ko piedāvā klainiskās rozes. Parka rozes un krūmu rozes veidojas kā spēcīgi krūmi parasti ar savu sakņu sistēmu un vairākiem vienlīdz attīstītiem virzemes stumbriem. Dzinumi ir ar lieliem dzeloņiem, bet ziedi mēdz būt gan vienkārši, gan daļai pildīti, gan pildīti. Šīs rozes zied ilgstoši un rudenītām veidojas koši oranži sarkani augļi. Tā kā reiz arī pārītis ir redzami. Parka rožu šķirnes, kuras izveidotas Latvijā, ir sevišķi ziemcietīgas. Labu rožu augšanu, ziedēšanu un pārziemošanu nodrošina saulaicīgu un pareizu stādīšanu, regulāru un normēta laistīšanu un mēslošanu. Protams, kā arī pareizi ieziemošanu un laiks uzsākt miglošana slimību un kaitēkļu apkarošanai. Rozu audzēšanai jāizvēlās saulaina un gaiša vieta, jo rozes mīl siltumu. Rozes vēlam stādīt labi drenētā, ar trūdvielām bagātā gaisa caurlaidīgā augsnē, kā arī tam tāpat nepieciešams sevišķi bagātīgs organiskais mēslojums. Tad rozes krāšņi ziedēs. Jāsāk mēslot 3-4 nedēļas pēc stādīšanas, jo šajā laikā rozes ir iesakņojušās un tām ir izveidojušās jaunās saknītes. Svarīgi atcerēties, ka rozes ar slāpekļa mēslojumu pēdējo reizi jāmēslo jūlija beigās. Nu, vai arī augusta pirmajās dienās, bet augusta otrajā pusē mēslo ar kāliju, saturošu mēslojumu. Tas veicina dzinumu nobriešanu. Mūsu klimatiskajos apstākļos rudenī rozes jāpiesedz. Parasti nosauc tā daļa, kas atrodas virs sniega. Vēlā rudenī, kad augsne nedaudz sasalusi, rozes obligāti jāprauš ar zemi, lai bez sniega ziemā tās neizsalst. Virsū var uzbērt sausas lapas, irdenu mūču, kā arī uzliks egļu skujas, tad rozēm būs labāk pat visbargākajā ziemā. Vīteņu rozes noteikti jāpieliec pie zemes un jāpiesedz ar biezu skuju kārtu.
Rožu pieliekšana jāveic, kamēr gaisa temperatūra ir virs nulles, lai zari nelūstu. Augstumbra rožu ieziemošanai ir vairāk paņēmieni. Visbiežāk augstumbra rozes uzmanīgi pieliec, pieliekot pie stumbriņa pakājas apaļu koka bluķīti. Tas pasargā stumbru no lūzuma. Ieziemojot ar šo paņēmienu, rozi ieteicams stādīt nedaudz ieslīpi. Tas ļauj rozes vēlāk rudenī vieglāk pieliekt pie zemes. Rozi nogulti uz zemē izklātiem egļu zariem, un tad vienkārši piesprauž to pie zemes. Nu re, tas arī viss nemaz nebija tik traki, vai ne? Līdz nākamajai reizei. Ātā!